Ar karoga pacelšanu sajieta laukumā, Madonas novads sāk pildīt godpilno jauniešu galvaspilsētas 2018 pienākumu, visa gada garumā kļūstot par epicentru svarīgākajām Latvijas jaunatnes politikas aktualitātēm un jauniešu pasākumiem. Mēs Madonai un Madonas jauniešiem un jaunatnes darbā iesaistītajiem vēlam, lai viņiem izdodas būt par to piemēru, par to lielisko, izcilo piemēru citām pašvaldībām, citām pilsētām, citām novadu apvienībām, lai visiem ir kur tiekties, jo darbs ar jaunatni ir svarīgs Latvijā, un mēs par to cīnāmies, un lai viņi, protams, vienmēr tajā visā ierauga jaunieti kā tādu centrālo tēlu, lai neaizmirst starp dažādiem dokumentiem, vadlīnijām, rekomendācijām to cilvēku, to cilvēcisko, un ja pie šiem pieturpunktiem pieturēsies, tad noteikti viss izdosies. Jauniešu galvaspilsētas tradīcija, kas dzimusi tikai pirms nepilniem 4 gadiem, aicina būt par piemēru citiem, daloties savā pieredzē un veiksmes stāstos. Tādēļ saņemot šo titulu, madonieši patiešām jūtas lepni un atbildīgi. Darīsim daudz, jaunieši ir plānojuši kopā ar speciālistiem strādājuši, un tas gada plāns apmēram ir skaidrs, dažādi virkne pasākumu, gan valsts mēroga, gan vietēji. Stāstot par to, kas esam mēs šeit Madonā, ko dara mūsu jaunieši, kas ir tas labais, ko parādīt citiem, lai sajūstu to viens tam otra plecu, kas ir Latvijā jaunieši, jo tiešām viņu var daudz, un viņiem ir liela sapņa, lieli mērķi, un daudz kas no tā piepildās, tāpēc palīdzēs viņam to visu iztenot, un kāpēc ne šeit Madonā. Kā uzsver domas priekšsēdētājs, godpilnais tituls uzliek arī nopietnu atbildību un virkni veicamu uzdevumu, taču madonieši tam esot gatavi. Tajā brīdī, kad mēs saņēmām šo titulu, mēs sapratām, ka tas būs smags darbs, un mēs sākām gatavoties jau laicīgi, tāpēc varu teikt, jā, mēs esam tam gatavi un pieejam tam ar pilnu atbildības sajūtu. To apliecināja jau pirmā jauniešu galvaspilsētas atklāšanas diena, kad turpinājums jauniešu aktivitātēm aizritēja Smeceres kroga mūzikas klubā, kur vienkopus pulcējās jauniešu domas no 25 dažādām Latvijas vietām. Saturīgās nodarbībās un diskusijās ar populārām, ar jaunatnes darbu cieši saistītām personībām tika aktualizēti dažādi jaunatnes jautājumi, radītas jaunas idejas un veicināta turpmākā sadarbība. Mēs iegūstam kontaktus un jaunus draugus, mēs šeit apmaināmies ar idejām un mēs iegūstam to, ko mēs mājās sēžot nevaram iegūt. Nākotnē, piemēram, saziņa ir ļoti vajadzīga, paziņas varēs būs jau no dažiem dažādiem novadiem būs citas paziņas un būs vairāk iespēju kaut ko citu iegūt, atmeklēt. Tas mūsu uzdevums šodien ir tāds, kad jaunieši domājam satikties, apmainīties idejām, domām, saprasti, ka viņi nav tādi vienīgie, kad viņiem apkārt ir patiešām vēl liels resurss, ar kuriem biedroties. Liels prieks par to, ka lai arī tā ir darba diena, tomēr lielākā daļa Latvijas jaunieši ir spējuši un gribējuši šodien atbraukt uz šeieni, lai tikai puse no tiem, kas varētu būt no Latvijas visas, bet nu tie ir tie labākie, stiprākie un radošākie. Kaus ar paši jaunieši šādas kopā sanākšanas ir vitāli nepieciešamas interesantākai un piepildītākai dzīves vides radīšanai ar domu mudināt arī kūtrākos jauniešu kļūt aktīvākiem. Šeit liela loma, protams, ir arī novada pašvaldībām un jaunatnes darbinieku aktivitātei. Ka īstenībā ļoti palīdz tas, kad novadi atbalsta jauniešus, ir pieejami jauniešu centri, jaunatnes darbinieki un visi ir draudzīgi, ja ir ideja. Es droši ejiet savā novadā, noteikti varēsiet atrast kādu, kas pie jums palīdzēs realizēt. Jaunatnes darbiniekiem ir jābūt ļoti dažādiem, ļoti elastīgiem un savā ziņā arī zinošiem. Jāiet laikam līdzi un jābūt tikpat dulliem un gudriem kā tie paši jaunieši. Un Madonā tādi ir 10 jauniešu centri, 13 jaunatnes darbinieki un virkne paveiktā, kas rezultējies ar godpilno jaunatnes galvaspilsētas titulu. Tas ir vairāk stāsts par tādu jauniešu kustību Latvijas mērogā un novads ļoti mērķtiecīgi uz to ir gājis un šobrīd tas būtu arī tāda sava veida tāda sevis testēšana būt par mentoriem jauniešu darbā un to pieredzi uzkrāto, kas ir bijis dalīties ar to visā Latvijā. Kā atklāja madonieši, gada pasākumu plāns ir raibs un saturīgs no strukturētā dialoga konferencēm, pieredzes apmaiņas semināriem, līdz koru sadziedāšanai un zaļumballē. Tie pasākumi arī ir ļoti dažādi. Tāds kulminējošais pasākums ir 12. augusts. 12. augustā mēs attiecīgi paziņosim jauno Latvijas jauniešu galvaspilsētu un baudīsim neformālu vidi jauniešu festivālā. Un decembrī mēs uzņemsim visus Latvijas
Latvijas jaunatnes darbiniekus, būs jaunatnes darbinieku apbalvošanas ceremonija. Jaunieši sagaida interesants gads, virkne pasākumu, nemitīga dalīšanās pieredzē, un tas viss ar mērķi nevis izcelt sevi, bet kopā veidot krāsaināku dzīvi Latvijā. Iegūtais tituls arī visnotaļ aicina uz sadarbību, un kā mēs zinām, 21. Gadsimtā nevis konkurence, bet tieši sadarbība ir tā, kas varētu virzīt jauniem sasniegumiem, un es to mums visiem kopā novēlu. Nākamais lielākais pasākums plānots jau februārī, kad Madonā notiks strukturētā dialoga 6. Cikla nacionālā konference, kur organizē Latvijas jaunatnes padome sadarbībā ar Madonas nodu pašvaldību. Tās tēma – jaunieši Eiropā. Kas tālāk?